Nonāk pie tiem bērniem, kas šajā estrādē sēdēs pēc 1 un pēc 10 gadiem. Un galvenais, lai Ikšķilas skola kļūst par vislabāko Latvijā. Vārds 9. B klases vecāku pārstāvjiem lūdzu. Labvakar! Labvakar, Ikšķilas vidusskola! Man ir tas liels gods šovakar pateikt visiem paldies. Kāpēc tieši visiem? Visiem, kas ir atnākuši sveikt 9. klases izlaidumā. Katram darbiniekam skolā. Jo, ja nebūtu šeit mēs, ikviena, no vismazākā bērna līdz sirmgalvim, Ikšķilas vidusskolas sienas būtu tikai mūris, arī estrādē būtu tikai sienas. Tāpēc es gribu pateikt ikvienam lielu paldies. Dzīves pulkstenis steigai par spīti, zvana tev šobrīd svētku brīdi. Ik gads tavā gaitā nav bijis par lieku, nesis gan rūpes, gan dzīves prieku. Tīrumam līdzīgs tavs darbīgais mūžs, ražens gan svelmē, gan vēji, kad pūš. Atceries, priecājies, rītdienu sveic, ieklausies, visi paldies tev teic. Paldies par sapratni un izturību. Kā īstos svētkos ir arī dāvanas, kas tiek nodotas Ikšķilas vidusskolas karalienei Laimei Kalniņai. Mums pavisam nesen, Ceriņa laikā, bija skolas salidojums, un līdz agrai rīta gaismiņai mēs visi skaisti dziedājām. Un pirms jūsu izlaiduma atnāca jūsu skolas biedri, jūsu draugi, un teica, arī mēs gribam kaut ko nodziedāt saviem draugiem izlaidumā. Es domāju, ka šodien laikam būs kāda mīļa dziesma gan viņiem, gan jums, un tāpēc laikam jau jūs varēsiet dziedāt līdzi. Vārds viņiem, lūdzu. Es gribēju pateikt, ka, lai jūs atcerieties to, ka šī skola būs vienmēr vieta, kur jūs varat atgriezties, vienmēr vieta, kur jūs gaidīs. Un lai vienmēr pasaulē būtu kaut kas, ko jūs varat darīt, kaut kas, no kā jūs varat mācīties. Un kāda vieta, kur jūs vēlaties nonākt, un kāds cilvēks, kur jūs vēlaties sastapt. Mīļie, lai jums viss izdodas, un es ceru, ka mēs vēl tiksimies.
nav tik daudz labu iepazītu draugu kā skolā. Nekur nav tik labi kā mājās. Un man gribās teikt, uz tikšanos rudenī, 1. septembrī, 10. klasē. Lūdzu, nāciet, dziedāsim, dejosim, sportosim, mācīsimies un būsim laimīgi. Mācīsimies kopā. Mēs jūs ļoti, ļoti gaidīsim. Bet tagad jūsu vasarai vārti vaļā. Atpūšaties, padomājiet un tiekamies rudenī.